Samantīna brauc pa Zaki. Zaudzinā prese. Samantīna trīs dienām, man liekas, ir jau kuoros. Ko tik varētu poniem uzrakstīt? Kas tad? Kas ir Samantīna? Jā, kas ir Samantīnas ideālais vīrietis? Tā... Vai top jauns romāns? Izskatās, ka Niklāvam šī tēma šķiet tāda, nu, pārāk kutelīga. Nu, Samanta godīga. Par Niklāvu. Tāpēc, ka jaunāk nespēja man pavildes paciest. Lata nekā? Kā tas viņām finansā nespēja? Nē. Emocionāli. Tur vajag garīgi nobriest. Emocionāli. Un garīgi, tur ir garīgi jāpieaug, lai mani varētu panest. Garīgi jāpieaug. Vien, tas nav svarīgi cik, bet ka viņš ir vecāks par mani. Nu, būsim atklāt, nu, tie puikas attīstās lēnāk. Nu, tāpēc vecāki par mani, vajag, tad viņam jau kaut kas ir bišķi, vismaz būs līdzvērtīgi kopā ar mani. Nu, neko, viedi vārdi. Viņš ko būs kādai citai, viņai ļoti paveiksies. Tas bija super, paldies. Tas bija jauki. Jokojās, spokojās, baigi uzprasījās baigajiem jociņiem. Un Samanta arī izspēra atbildēja. Zinu, man likās smieklīgi. Es pats... Visu šovu skaties 360 TV un sev ērtā laikā Shortcut Films un Brīvdienas TV.